Стрим свет. Ну куришь чат, так лосишь, для меня кур лосий чат. Не, ну то се пиздец. Gadas radinieks to 7 nekad nav spēlējis. Tā ir baigi. Viņam viss ir galīgi jauns. Aļo garāž. Nu, Alkaš, tu vismaz nāc, kad es neesmu. Arī tas labi vakar, es tad skatījos, ka jūs ir kapār. Nav tā, ka te dažs labs nesaukšu vārdā. Tāpēc man te kaut kas neiet. Ā, iet viss. Tas ir labi, tas ir zaibis. Kamera pagaidām nebūs, ja es amjam, ēd. Tā bija jā. Nav ko traukstīties. Čau, Zeķīt. Mēs tikai ar banneri esam. Kurš tad cits vēl pa dienu, tad vispār tiks ir nāks spēlēt. Ja nu izņēmuma kārtā kāds, kurš varbūt neiet uz darbu slimības labu, vai arī kāds, kurš uz skolu nav aizgājis. Kaut kā tā. Nu, Zeķīt, kas tad tev ar to nākšanu spēlēt? Kur tu pazudi? Tomēr nē. Gaļa. Tev 17 kilometri, ne? Ko? 17 iet. Jā, iet tas pats, jā. Tu jau nenāca, mums tev Discords bija, vai kas tu nenāca spēlēt? Tu teici, nāks, uzrakstīja man. Taču inbox arī rakstīja, ka viņš laikam gribēja nākt. Vai kā? Ir galks man uz lauku, tā ka nevajag. Parocīgs arklis, jā. Tādā interesantā krāsā vēl pie tam. Alka. Alka šveniks. Tas arī. Kas kā? Kā bija tas tur tas? Jurčiks arī, jā. Ko tad? Vismaz visu laiku CSGO rukā. Kā bija vispār par nāk spēlēt, bet mums nemāk. Kas ir Romāns? Es nezinu vispār, kur Romāns. Viņš un viņam mainās ir tā strādāšana laikam. Viņam ir no 8 rītā līdz 8 vakarā. Tad varbūt viņš nenāk tāpēc, ka viņam vienkārši ikrīt maiņa un tad atnāc no darba, ka viņam vēl ģimene tomēr ir. Draudzene, bērns. Tā kā tur jau tomēr ir citas lietas svarīgākas. Jā. Zvarau! Rižēs laikam, jā. Nevar zināt, Mārtiņš, te ir vairāk Mārtiņš. Nē, īstenībā neviens cits nav bijis. Tikai Albatros. Nā, Albatros jau arī, ne, bet Albatros jau ir Albatros, viņš jau ir Mārtiņš arī, jā. Nu, blē, nosmērēt pirks, nu, visu klaviatūru tagad būs taukiem, blē. Nu, jāizmazgā, jāimet spainī, jāizmazgā klaviatūru. Vēlis pārķītā. Vēlis, bet tas būtu labais, blē, kā viņi izārdītos tur iekšā, blē. Ā, datoru peldi, īstenībā taču datoru peldi varētu iemest izmazgāt, man ir tā beigtā. Sapstīt vēlis pārķītā. Nu, ko īstenībā, ko tur var sapist? Jā, nu, vienīgais kaut kādu. Nu, kaut kas tur arī izplīst, jā, kādu trubu pāraut pūšanīgi, es kaut kur kaut kas tiek iekšā. Tad jā. Arī. Tad jā. Nu, Rižais, ko tu dar? Ko tagad daries? Kaut kāds mēsls ved vai ko? Tagad jūs skatos virts neved, laikam pa mitruni ir, ne? Čau, Funface King un čau pēc. Virtsai, man teiks, pa mitru. Grims nost. Iegrims un novircos pats sevi vēl. Tev vēl stundas alkaši? Nu, bet. Mēs varam mikrofons iet. Ai, laikam iet.
no bietēm labs piķis laikam sanāca, kad Banners kaut kur iepirka jaunu preci. Vai ne to postpīspiet? Aizžies laikam izgāja varu. Vai arī raksta ilgi atbildi? Taisnība, ne? Parasti jau, ka nošķaudās taisnība. Atraugājas, nu, viens pīps. Pofig. Bija izgājis, es rižēs reku prasīju. Šo pa šito te. Kā vīrs skatos, ko tu prasīji, ko tu dar? Un. Vīrs jau izskatās, kam neved droši vien pa mitri. Skatos uz dažiem laukiem pat peļķis tomēr beidojās jau. Ā, okei. Okei, zeķi. Pēc tam iemetīšu. Pēc strība. Vienu dienu vedi, jā, es redzēju, baigi smirdēja ārprātīgs. Ārprātīgā smaka, es brīnos tā jau vairs nav pēc virtas, ko tur gāžas klāt, tas pat... es nevaru aprakstīt to smaku, nav pat pēc govi, pēc virtas kā tāds. Pastāvēju. Baigā smaka, brīn. Vēl vēš tieši no tā, kur jūs, ne tas lauks, kur tas mazais bija, tieši no tās puses vēš. Nu jā, salība, nevar jau uzārt laikam, jā, tagad jau dubļi pamatīgi. Un ko tad tagad rižais tu dari tagad? Mājā, paļabam tu esi mājās noteikti, vai ne? Jā, jau tur strīmā man ienāca, vai kā? Tu, bļa, mutu aizver, tu telefons tāds. Vakar šodien brīvs. Un rīt sestdien, svētdien atkal brīvs, vai ne? Tā jau vienam. Tev nav bijis kādu gadu rižais šitie krūmi jāzāģē vai zarī un tajās lietās iet palīgā? Tad, kad viss darba beidzās. Vai tie viss izzāģēt? Droši vien jau par nav. Brat, mutur cietus! Bļot, pīks tur kaut kas. Kas ir Funface King? Ko var online? Kas online? Online? Tu gribi ar mums online spēlēt šito spēli vai kā? Es nesaprotu. Pagājuši zem, ja? Gan jau vēl kādiem krūmiem ir jābūt. Kaut kur ne. Kaut kur. Tagad jau redz. Šito kaltu vairs ar šķaldu nekurin, tagad jau to šķaldu maz arī vajag, ne? Tu, ja tur fermā arī vispār, es atceros toreiz, ar tajā fermā, ka bija tas, tā kači garga bija aizdambējusies, tad mums atkal bija ar ko mēs līdām iekšā ar valdi laikam, līdām tur iekšā tai, un tad atkal šķipelēja ārā to šķaldu. Tas, viņam tas, nu, tas barošanas mehānisms vienkārši bija nosprūts. Ir dāko jāko zāģiet, nu tad jau darbs it kā būtu, bet nu laiks jau pretīgs. Tagad jau gan līs un līs. Un it kā jau silts, tas labi atkal. Šķelda tagad jau īpaši vairs nav redzēt šitā kalta ir uz gāzi tagad. Nav ņem kāda ņemšanās, tik atbrauc uz pildu un mauc. Sūdīgs laiks ir. Tagad jau sāk šovakar, jau tagad sāks līt un tad rītā līs līdz pēcpusdienai. Atkal viss būs pļurē. Vo, ko es tev gribēju rižais prasīt par šito te? Kad tu sēji to rapsi ar to sējienu. Viņš jau pats tu reāli sēdi, viņš tajā lielākā laukā apgriezās riņķī un tu neko nekā reāli nedari, vai ne? Ej, kur lai dabu PC priekš fermas? Es nezinu. Jānopēr. Jānopēr. Nav variants, kaut kas jādara. Ej, Lombard. Nē, Lombardā vispār sūdēna datoru, bet es uzmanis tukumā, es skatījos te
tukumā šā tad iegāju, kaut ko apskatījos, tur vispār tie datori kuiņas, kaut kādi Celeroni pārsvarā. Galos pašam bija jāgriežās, tā nav tik gudra tā sistēma, jā. Vai arī vienkārši kaut kas tur jāuzstāda. Paļupam jāuzstāda, es jau nezinu. Kaut kas ir jāsalas, es nezinu. Vot jāprasa Rižais, cik tev budžets atļauj, vot atkal. Tā kā toreiz, cik tev budžets atļauj. Tev pēc PayPal var noziedot? Nē. Es jau arī sāku, es arī nezinu, pa tiem traktoriem, pa tiem kompjūteriem, nezinu. Man melna bilde ir tām lietām. Tā kā jā, cik tev budžets? Atļauj. Tad jāsāk domā. Kaut kas jāsāk krāmēt kopā vienkārši, pa detaļām vai kā. Nu lietot nav vērts pirkt, nē. I love Vano... Ko? Vano Pila Gaming. Baigais niks. Jo to tavu kompu atso, to arī tik nav vērts. Šodien laikam uz izmēģiem atnāca klases ar tām ķēdēm aizmugurē. Ā, tas, ko es YouTube arī biju video, nezinu. Laikam, kuram modelim tas bija? Nebija kaut kādam 900 arī modelim? Tā kā, Rižais, cik tev tas budžets ir datoram, ja tu tiešām esi nobriedzis kaut ko pirkt, tad var kaut ko arī domāt tālāk. Es nezinu, 500-600 kaut ko jau var salasīt. Bet, nu jā. Jā, jau tu berbi, viņš forši izskatās, man patīk tām kāpurķēdēm. Tā interesanti. Bet cik es sapratu, ja es pareizi sapratu, YouTube, ko es skatījos ar tām kāpurķēdēm, ir tā, ka viņas uz ceļa, vai kā sanāk atkarībā no zemes, ir jāmaina, jāņem nosti. Tipa, ja brauc pa ceļu, kaut kādā transporta režīmā daudz jāliek citas laikam bija. Tā, es kaut ko sapratu. Par 400, tu var dabūt atsūt man, kur tu man var atsūtīt Instagramā tu? Ā, tu var Instagramā atsūtīt man linku ar specifikācijām, apmēram, tā es tev varētu pateikt. Ja tas ir jauns. Čau, čau. Ko, okei? Es nekur nepateicu, tu uzrakstu vienkārši okei. Tu pat man čau neko nepaprasīji vienkārši okei. Tā kā jā, forši tādu kāpurķiešu padarīšanu uz izmēģināšanu, tas ir laba lieta. Nu viņam, es nezinu, viņam saķeri ir labāk, un tās kāpurķētas jau... It kā jau vajadzētu būt. Kur tu, jā, Instagramā tu man arī iemest vienīgais link. Tā es varētu apskatīties. Cool! Cool! Vainopel Gaming. Forši. Es ilgi baigi līdz kaut kādiem bez 15, bez 24 apmēram tā. Vienkārši radinieks šodien atkal brauks. Ko? Party hard. Jā, nu kāds ir party hard? Man jau liekas, ja Rižais tu vēl skaties, man jau liekas, ka jums tur vajag vēl viens sējens šitām platībām, ne? Vakarā, es nezinu, vai es vakarā būšu. Grūti pateikt. Ārā, kur Rižais man atsūtīja linku. Sējeni vai jums tur divām sējenītēm, zin kā. Es esmu skatījies. Tā, tūlītās. Es tūlīt. Kas tas ir? No kuras adreses tas ir ņemts? Tā ir kaut latviešu adresu? Ar kur Rīga? Zem cena! To veikali zinu!
Ah, tas ir ar iebūvēto videokartu, bet pofik, tu jau tāpat tajā var ielikt atsevišķu videokartu pēc tam. Jā. Ryzen 5. Tas ir labs, īstenībā tas ir labs. Tas ir labs dators. To var fermai reāli ņemt. Fermai mierīgi var ņemt un to reāli ielikt. Atsevišķu videokarti, ka tu vēl piekrāji naudu klāt un ir zaibismi. 8 GB papildu, tas ir zaibismi. Nē, Rižais, tu esi labu lietu atradis, to man mierīgi ņemt. Galvenais, jābrauc brauc tur uz vietas labāk ņemt, ka tev neatsūtu kaut kādu puiņu. Tā kā. Ir labi. Fortnite jau bļēd uz kalkulātoru ar spēlēt. Kur? Ok, Rižēt. Valter, gan ir degviela teiks. Kam? Valtre? Jā. Interesanti, kurš, te tā pie kurš ir pie tā vainīgs. Jā, čau Armand, jā, čau. Tūlīt būs ierubījis kameri. Jo varbūt kāds grib redzēt, tikai svecas palikt pa šitām dienām. Nosirmojis jau. Bet top. O, da. Ko teist? Filma pieka par pēcum pambūt. Vienu pieka tikai? Vai vēl būs? Jā. Varbūt viena būs. Jā, nu var ierubīt kameru. Ah, redz, kamēr ir. Tā, var mūkt tālāk. Var mūkt tālāk. Man tagad redz, var redzēt, cik reiz, kodī bišķi ātrāk iet tas kulušana. Kulušana iet ātrāk. Šitajā te farming mājaslapā bija kaut kāds mods, modu paka, ķipa, nu tā. Arkli speciāli priekš lauku palielināšana šitie, nu dziļiepdinātāji vai kas viņi tur ir. Ok, zeķi. Kultivātoru veidu? Nu šitādu veidu arī kaut kādu kultivātoru veids arī bija viens tur, 4 tur bija tajā paka. Ok, zeķi. Ķipa tie sarkanie, jā? Jā, tur kaut kas bija, jā. Laikam kinovat. A kas būs zeķīt, ja nebūs slikts laiks? Ies ārā dzert, paļubam. Vakarā es varu gandrīz par 95% apgalvot, ka būs slikts laiks. Varu to apstiprināt. Čau, Valča. Čau. Bet tas būtu labs, ka traktoriem riepas pārsprāka, tiek uzliek pa daudz kaut ko. Viņam būtu tās bungš, pum, blē, nu puša riepa. Tu spēlē realistiski vai kā? Nu dzīvē šādus priekšā es nezinu vai liek. Man liekas, ka nē. Vai cik maziņi tu... Nu, ir priekšā ir kultivātori vai kā, bet vienkārši šitas mums ir ērtākais variants, kā mums šobrīd ir. Un teorētiski ar to agregātu tā var darīt, bet tad tur vajag aho ieno jahudu.
cenšamies jau realistiski, mēs tomēr zāli miglojam, kaisam, āram, redz šitā ir aršana, var teikt, nu dziļi ir dēršana aršana, nu pofig. Tādā ziņā jau it kā realistiski. Tas, ka tur atsevišķas lietas, varbūt šitā aršana nav tik realistiski, bet nu reāli dzīvē ir priekšā kultivātori, ko liek traktoriem. Tas tādā ziņā tas tā. Simtprocenti realistiski tāpat nevar spēlēt, jo spēle pati to neļauj vienkārši. Spēle ierobežo mūsu, bet nu, ar jaunākajām versijām nāk mums pretī. Tā teikt, ieliek kaut ko jaunu. Tādā ziņā. Nu, tu saproti, ka ar klari, jā, vienkārši. Es domāju, ka tu šādu agregātu dzīvē, šit jau 6 metrīgi šādu dziļirdinātāju priekšā nevienu traktoram neredzēs. Tā kā. Nu, modi jau ir domāt, loģiski. Tam, lai palielinātu to realistiskumu, bet nu. Realistiski būtu tad, ka tev riepa pārsprākt, agregātam kaut kas nolūstu. Traktors varētu nezinu, bet tur labas pusēm pārlūst, varbūt ne, bet nu labi, ja labi pacenšās varētu arī to dabūt gatav. Šitā jau viss ir forši. Ko teici? Ferma fix kaut kāds. Tas jau. Tehnikas varētu remontēt, nevar jau viņus remontēt. Labi, tur tā atslēdziņa ķipa ir, bet nu kas tad tas ir? Dzīvē nav tā, ka tu samaksā ir traktors, viss gatavs, tipa, tā kā ir. Ir jāremontē, nevis vienkārši samaksā un tas notiek. Bet nu cerēsim ar laiku. Vienkārši kaut kam ir jāpiekāpjas, nevar viss tā ritīgi realistiski, jo apnīkstās jau spēlē. Ja tu šito lauku uzliks ar, kas te ir mazāk četrkorpus arkli, tu varbūt vienreiz, otrreiz uzvarsa tādu un beigās jau neviens vairs spēlēt nenāks. Labi, kādreiz ir visādi darīts, bet tomēr uz kaut ko ir pievērts acis. Šī mapa vienkārši ir ļoti liela, tā ka mums te ir, te vajag liels agregāts. Liels agregāts te vajag. Es neesmu skatījies, es arī neesmu restartējis tiek. Pēc tam, ka es izslēgšu streamu, es apskatīšos fiksi. Fiksi apskatīšos. A kāpēc neņemat velkamo lielo arklu? Nezinu. Nav vērts. Pagad, cik te bija lielāki ērkli, es jau ir aizmirst, jau tā plovs. Tā, tie ir šitie. Tas arī 6 metrīgi? Ā, nē, tas ir 4 metrīgi. Ā, šitas ir. Ā, viņam vajag lieli jaudu 550 zirgi. Maiņu versējiem. Un šitas ir 4,9 metri. Nu, tas jau it kā būtu realistiski, bet nu. Kā ir, tā ir. Varbūt kadreiz arī nopirks tādu ērkli. Varbūt. Pagad, cik tas lielais arklis bija plats? 10 metru, o, tas jau ir ko vērts, bet vajag jaudu. Nu, mēs padomāsim, Valč, mēs padomāsim. Un pagad, ar to 16 vēl labi. Ko teici? Es metrīko pagaidām labi. Nu jā, pagaidām, kamēr lauki nav ļoti daudz, tikmēr ir labi. Tagad mums vajag tehniku. Šobrīd mums izdevīgākā kultūra ir bietis. Lai arī cik tas liktos jokaini un hujova darbs, kamēr to viss izdara. Lai tiktu pie naudas, bet tas ir to vērts. Tas ir to vērts. Ap divi lauki ir jāapskatās. Vai,
Nē, tavējais tas nav, tikai šis lauks jau uz epalielu. Tev puses jau var teikt ir uzvart. Čau, Chuck Norris. Čau, čau. Viss tā kustās, ļurkājās. Dzīvē var šī tik traku, viss ļurkājās šitie traktorā, viss tā, tas krēsls un viss to, ne? Vadības paneli. O, ja tu brauc pa lauku vai pa kuriem, tad jā. Brīnās, ka tur kaut kas neizļurkājās, bet gan jau neteikt, tur ir kaut kas, kas ātri aiziet pa pieskari. Tā es tūlīt būšu apakaļ, piemetīs malku. Skaidrs. Tev tas no tās ļurkāšanās nav, tev nav jau bijis tā, ka tur kaut kas salūst un tur jātais vaļā un ja tomēr kaut kādā ziņā tur kaut kas var salūst. Kaut kādi amortizātori sajiet ķīseli vai kas viņi tur ir, ne? Vai jopta. Viškuļ šķīd, ne, nevar no iekšas skatu, nevar kārti, ne, nepatīk, ne. Vats, vats var pizdžets aiziet pēc pieredzes. Vats? Vats vai vadi? Vats. Vadi. Bet uz klubā satiksim. Pašau, te ko jūs tik daudz tev braukt, bļa? Nekas tu, pa kāpēc tu nevar braukt tur, pa to ceļu? Bet tur neiet satiksim. Tas pats ceļš vai ir? Tagad tu divi cementu redēji braukā. Viens cementu, otrs melns. Jā. Savairojušies viņi ir. Konkurenti rodās. Bet pa šito ceļu laikam neviens nebraukā tagad laukas, ja te šito pusi braucot. Zaukas. Kvē? Zaukas tā kā vai čia? Zaukas tā kā tā vai? Jā. Tas ceļš laikam ir slēgts. Ā, nu skat. Ā. Skaidrs, Chuck Norris, nu skaidrs. Var ļurkāties un ļurkāties viss tur. Nu, pilns, jā? Jū. Vajadzēja man aizvest, lai tam... Labi, pofi. Gan jau tu aizvilks, galvenais... Galvenais neapmet kūleni. Jā. Tu jau māk braukt. Pār pilkam nepārmaiņu. Jā, tu jau māk ceram braukt. Māk, jā. Māk jau tikai. Māk tikai. Mēs ar ķipu māk. Vienā brīdī ieliek kaut kādā... Šitie te... Kā saucās? Laternā, vēl? Tā vēl prie staigā visu pa pilno piekam. Nē, nu to jau es saprotu, Chuck Norris, tas jau jā, lai visu, lai vieglāk apieties. Jā, pie krēsli jau tā ir. Nu, es jau Valtru nesmē. Domā piekam. Es ar šito traķu veidu tagad un vienu brīdi bija tā dīvaina. Jūt, ka tā piekabe pārņem kontroli pār traktoru. Čau, MR Panda, čau. Jomaļa. Aizķeroties.
Nu, va, tomēr sačakarējies. Tika bierāli uz to pusi. Nu tā gadās. Laikam jau ka līst, tā nevar saprast, apmācies ir baigi. Valtere, būs 3-4 stundi. Es jau zinu, Čak Noris, mēs šitas lauks jau nebija īstenībā tik liels, te bija gar visiem lauku malām bija koki un labi gabali no ceļa, no šitas lauks un tas otrs tālāk arī palielināts un sārts kopā bija lauku tur. Jā, 3-3, 3-4, tas ir divi lauki atsevišķi, kur tik sārti kopā. Jo daudz koku tur bija arī, protams, labs piķis no tā viss ienāca, bet nu. Dzīvē jau var papalašīt PR klāt, cik vien var apmēram, cik atļauj. Ja ir tāda iespēja. Kaut kādi krūmi ir vai krūmas nozāģē kokus, vai ko sakans izrauj. Iemauc klāt lielāks lauks. O, blē! Oši pēc... Pēc dzerstiņa, ka tāda nauda ienāca. Čau, Rīzi, Rīz, pēc Roblox, RB, laikam, tas ir Roblox skaidrs. Nezinu, es to spēlu, nu viņam tāds, es ķipa saīsinēva Roblox, RB, LX, vai Nick, galā. Es vienreiz to Roblox paspēlēju, nu cik gadu sapakaļ, vai šo nesaist. Arī šitas pats radinieks, ko? Taikon, ka pareizi spēlēju. Taikūn? Jā, tu raizlā tur sākamā attīsties un tā. Tāds spēles ir foršs, jā. Tādā ziņā ir foršs, jā. Kas tas pavērts, tas ir ķipa dziļirdinātais, redzi? Bet uzvar ar to lauku. Te jau varēja pievērt vēl bišķi to akceļu. Vai neļauj? Kurā vietā? Te, gar galu. Tur laikam neļauj, ne? Es jau nezinu, kurš ar. Man pārmanīt? Nē, tev nav jā... Ko? Es tev ne tā baigi, ka tu neāro, kā es tādā atstāt. Nu, tā lai. Mē, nu īstenībā jā, kad tik nesaka kaut kas saka čakarēties, nu jā. Jāgaid, ka atnākas emisai komsportīvais. Ā, nu skaidrs. Labāk būtu kasti pircis. Man arī ir portīvais huiņa, ble. MSI arī. Tā karsta, ka nafig, ble. Manam MSI iedulēt papildzēt vēl pat. Jā, jā, frezlē, jā, jā. Ir jau tie papildz dzesētāji, bet nu... Nē, otrais dzīvē sportīvā vairs nepirks, ka šitas nobeigsies. Ā, nu, ja kojās, nē, nu kojās kasti jau, nē, tas jau loģiski. Kojās tas jau saprotams. Tur jau vajag kaut ko, kaut ko. Jā. Ko var pārvedāt. Bet vai tev kojās kāds ļaus tur normāli datoru spēlēt? Visi tik, ejam iedzert, no ejam iedzert! Ejam ārā, nahuļ! Ko tu sēdi pie to datoru? Tagad jūs pāris cilvēks, vai tu vairāk cilvēks, tu to nekādu dēt. Pā, ko tu teici? Vairāk spēlē datoru? Jā. Jā. Nu tā kojās jau, man liekas, tur viss jau var brīvība, var iztrakoties. Nu, līdz zināmām robežām, protams, tik līdz tam brīdim, kamēr tev vienkārši pasaka pašol dirstu, kojās iekšā vairs netiks, tu esi pierījies. Tik jau labi, tikai... Čekoina te. Visi spēlē tagad dators, ja kojās. Un tas to jau saprot, ka tas var spēlēt, cik grib, tas jau loģis. Tur jau datoru spēlēšana, tur jau neviens neaizliedz pēc stundām. To neviens neaizliedz. Cāk, cik man 5 pār 3 būs jāpazona.
jau pazvanu. Čoks Norris. Atbrauks tagad radinieks, tas tagad spēlēs to seriusam, nu teik, ka es aiziešu darbu, nu teik, mēģinās iziet. Es it kā domāju, pa nedēļu var tev spēlē jātiek tik tālu, cik viņš beigās padomē, nu afik. Zini tādu spēlu Mountain Blade? Esi? Jā. Jā, zinu. Bet jāgaida martā iznāks jaunā versija. Bannerlord. Laba grafika, man. Es viņu spēlēju, man. Kādreiz es viņu daudz, es viņu pat... Nu, es izgāju, cik nu tur izgāju, iekaroju visu. Un... Protams, ar nelielu čītu palīdzību arī. Bet vēl bija... Jā, tu jau mierīgi visu var. Kā? Tu jau mierīgi visu var. Nu jā, es dzīvības čītoju, jo bija baigi grūti tajos, ka iekarojot pilis, bļe, tur tik daudz ir. Protams, var jau bez čītiem, bet tad baigi armija ir jākačā, baigi. Ja nekas prieks tā bija naudu. Jā, naudu, rodāko jābļe. Mēs ielikām te... Jā. Mēs ielikām to zvaigžņkaru modu. Tā radinieki, blē, nu tur ir tik smieklīgi, blī. Tur, blē, nu kā, nu tur ir tie, ķipa, ļaunie ir tie, kas ir zvaigi pēc zvaigžņu karu filmām skaitās, un labie, ķipa, ir Jedi, un ar visiem tiem gaismas zobeniem, ar visiem tiem. Visa tā pasaule ir pārtaisīta uz kosmosu. Nezinu, es nelietoju tādu Roblox. Ir tāda spēle, ne. Es viņu tādu nespēlēju. Un uztaisīju, viņš pārtais tas mods visu to pasauli kosmosā, tur ir planētas, jāiekaroti, un visi, nu, baigi, for detalizēt, forši, un visi tās skaņas, ka tu nogalini, tu šauji viss, nu, forši tas mods ir. To mēs sev spēlējām, bet tur nāk tās milzīgās cūku, tā kādās tur tie pretinieki kaut kādas cūku valstis, ne tur cūks vienkārši staigājušas. Interesanti, ne? Jā, es droši vien, ka nepamēģināšu. Droši vien, ka nepamēģināšu to spēlīt. Sorry. Tā vši. Tā, šitas uzārts, tagad otra puse. Jā. Vēl otra puse būs uzārts, ne? Mierīgi viens pats var uzārts pat. Labi, cik laiks te paies, redzēs. Bet nekāda vaina pagaidām. Tā prieks. Šitāds jau laikam kaut kāds 8 metrīgs nav ceļamais, droši vien. Nav nekur redzēts. Te jau tur ir laikam jāņem velkamais. Jāpērk velkamais. Labi, visu mapu jau mēs nesēsim, nestādīsim biedz, tas jau būs bļeģi joptai maķi. Te jau jādala 3 fermas. Nav jau vērt dalīt. Vai divāki. Tika tu būs spēlētāji, jā, būs spēlētāji. Nu redzēs, jā, lai tas video bļe šovakar uzfilmēšu, bet tu biju saka, pa to video biju jau piemirsis. Nezēs, kāds pieteiksies vai ne, bet, nu, skatīsies. Sāk mūzika skanēt, pārtrūk, kāpēc ne? YouTube nolagoja, droši vien. Tā ir. Kaut kas tur pārtrūk, jāpaskatiesim. Video pause. Kā var video būt nopauzēts, kad es viņu vispār, es tur neko nedaru tajā YouTube. Kaut kāda kombinācija laikam to daram.
Jā. Redzēs, iznāks tas Platinum Editions, redzēs, kā tur būs. Man tur sanāk, laikam, par kaut kādu nāca līdz. Tā es sapratu. Ar tiem klāsiem būs. Interesanti, jo tie klāsi, man viņi patīkās. Jāuzmet uz serveru, bet cik te ienāks mēs ar Inc, laikam vēl vien zinīgos, kurš ir nopirds. Uzliks to platinu un neviens jau nevarēs ienākt serverī, mēs. Jā, es ar. Ai, nu lab, lab, tad mēs tik ākstās. Ja mēs gribēs ar Int uzspēlēt atsevišķi, tu uzspēlēs atsevišķi. 11. Fermu kaut ko dēdzēt atkal uzmūt. Jāturpin, taču attīstīties. Vecais multiplayers. Te sanāk Roblox tā ir, riekš Roblox ir spēle, vēl iekš spēles ir spēles? The fuck? Jā. To gan es nezināju. Cik zirgspēki ir 130 MTZ? Ko? Nezinu. To tu var man neprasīt, to tu pameklē Google. Es tik sīk nezinu. Tu to kombainu izdevās, viņi tev tur ietilpināt kaut kur, ja? Turpatās, jā. Viņam jau headers diezgan plats. Ā, nu skaidrs. Ā. Man pagaidām ir datorā. Nu labi, Roblox ir gan jau datorā var spēlēt, es nezinu. Var uz datorā. Uz telefonu vai? Nu, telefonu jau arī sapratu, toreiz mēs telefonu spēlēt. Bet, nu, tā spēle šobrīd man nav plānota spēlēt. Spēlēs, kas spēlējums, bet tev jau gan jau puh, tāpēc beigšu rakstīt par to. Nu, jā, īstenībā jā, tā ir. Tā mums ir. Fermos. Cik šitam ir? Tā. 435. Čipa maksimālais upgrade. Maksimālais zirgspēks šitam treķim. Vai optos, kas tev pa problēmām stulo mašīnu? Cerams, ka viņa nākamajā fermā uzliks, ka var mašīnas atkal greiderēt. Tas lauks jākultivē. Pats tik. Cik ilgi laiku? Ok. Labi. Un tev lauk nokultivēs un tā jau būs kā, tā būs jo, Juri, Nikolai. Čau, čau. Jā, kaut kas jauns notiek, jā. Mēģina kaut ko priekš strīma padarīt arī kaut ko citu. Bet nu, tas tā. Mēģinu kaut ko pamainīt darbus. Tad jau, ka strīmoju. Nē, nu es jau pa lielam spēlēju tikai tad, kad strīmoju. Man pagaidām it kā, nē, nu laiki ir, bet nu.
ir citas lietas, kas pamājām arī jāpadara un... Ciks... Jop, tu vienmai... Kas tas bija? Tā, pagad, es tūlīt būšu. Man jāuzzvana. Tūlīt būšu apakaļ. Izslēgšu mikrofonu. Tā, cik ilgi vēl spēlēšu, līdz kaut kādiem bez 24. Aptuveni. Aptuveni kaut kā tā. Kaut kā tā. Es laikam ieslēdzu mikrofonu. Tāpēc tā. Gan jau kaut kādu pastrīmošu ar veco tehniku, ar singleplayera redzēs, kā sanāks. Ar laikiem. Tomēr serverim arī jāvelt ir. Serverim arī jāvelt laiks, ja. Zin, ka daudz noteikti grib, lai kukurūzu vāc noteikti. Tas ir interesanti, gan jau vāksim. Gan jau vāksim. Nekur tas nepazudīs. What? What I need to say? I don't understand. Tā. Bišķi grūti iet, davai, davai, tu to vari, tu to vari. Nezinu, kas ir. Kāds mans mīļākais traktors ir? Man gribas teikt klas. Bet, man gribas... Man tāds, es nezinu, kā man liekas un kā skatītājiem liekas. Kas traktoram ir vieglāk? Stumt? Šādu agregātu, piemēram, vai vilkt. Es nezinu, ko man teikt. Redzēsim, ko skatītāji teiks, kas atbildēs. Dzīvē. Protams, dzīvē. Ne, te jau farmingā, te jau... Jā. Ā, baneris ar apakaļ? Jā. Kā tev šķiet, baner, kas ir vieglāk? Stumt vai vilkt šitādu agregātu vispār? O... Man liekas, ka vilks varētu būt vieglāks. Jā. Es arī nezinu. Es nezinu. Es nevaru saprast. Ā, tu jau, baner, te kaut ko var sēt iekšā.
Jā. Keisam vajag uzlikt lielāku upgrade, es tā domāju, ne? Nav tur kāds lielāks upgrade jau kādam uzlikts? Volta paņem. Tikai ko lai sēj? Es tev varbūt ieraudu. Ko? Varētu iesēt miegas. Tu ir tā pauze. Mhm. Lai nav katru reizi jāar. Jā. Nu skaidrs, Enrico. Tā varbūt ir. Enrico Iglesias. Tā varbūt arī laikam ir. Kepre. Nē, arī piekrīt par to, ka vilkt būtu vieglāk traktoram. Nu, kuram? Nu. Nu, vairāk tev ilgi brīdā. Nekā pumpa vai kaut kas. Jā. Ja vairāk zirgi, tad jau labāk. Tā ir, jā. Tā jau laikam ir. Nē, es to tā baigi pētīs, bet nu. Diez vai varētu pārt, ka priekšā pielikt, piemēram, 8 korpusu vai 9 korpusu ārkā, būtu jāstup. Es redzēju, ka šī tāda pati Valtra, kas man tagad te ir, ar ko es eju netālu no kaut kas ir Valmē, bet otrā ar 8 korpusu, jau 6 korpusu, par tādu Limkinu vāra. Jā. Tāds, kā spēlē ir tikai mazāk. Ā. Lēnām brauca. Nemocījās baigi. Varēja redzēt, ka bišķi spraglējās. Mm. Šitien sēs auzis laikam. Čau, Sančo, jā, paldies. Tagad auzis vai miežas, ko tu teici? Auzis. Jā, skaidrs. Jā, jā, jā. Auzis sēs, jā. Jo, klasik, jā. Kaut kas, ko nespēlē. Jā, čau, at. Kas ir klasik? Ko tu nenāk spēlēt, ko? Tāpēc, ka es nenāku. Kā ir? Jā. Pusīs, nu tā. Ka... Runā skaļāk, tad ir. Jā, tev grūti dzirdēt, tiešām ir. Kas tev pa mikrofonu tev ir? Uzgriez mikrofonu būs, tad ir. Kāds tev mikrofons ir tev ir? Vispār es pat nezinu, uz kā datoru tu spēlē, vai sportīvā, vai skast. Skast. Nu, un tev mikrofons ir austiņā? Jā. Spēlēt pie mucišu. Varbūt tev ir pie mucišu klāt? Vai viņš ir tāds, mums tie pa plasmas, nāk ārā no mikti. Nu. Nekārši uz jāuzliek būs tev. Ir būs jau. Uz cik? Lai es tik 20. Nu, līdz pilnu, bre. Bišķi vairāk vajag, jo tiešām brīžiem mēs... Labi, es tev varētu griezt skaļāk, bet... Nevajag, tad šņāks. Šņāks? Nu, kaut kas tāds, neko. Kaini. Nē, tu tik sen neesi bijis? Viens mods. Viens mods, kurš man nerādās FS17. O, kurš tas ir? Animal Pen. Tas ir originālajā mājas lapā. Nav, nav. Es uzspiedu un jāatvarētu. Ā, nu tad viņš atrod tāpat iegaži uzrakstu searchā un viņš izmetīs pirmā lapā uzreiz. Ai, ko īnes bija iemet failu, jau ne? Tur ir kaut kas cits. Nu, tas ir pats, vai? Nu, skaties, ka nav cita versija. Animal Pen Extension ir tas pats. Apkaņem šeit. Jā, it kā jau nekāda problēma nav, modu sadaļā jau ir tāpat server modu links.
aizmugurē kultivātoru un divu darbu vienā, nu, ķipajā, tādā ziņā, bet nav vajadzīgs seja mašīnē uz seju uzreiz uz artu. Es, vai te nepateicu, ko sēsi, taču pateicu, tu prasīji, jo man liekas, ko jūs sēsit, es teicu auzes. Auzes. O, nie prijā, tas nav kombaini? Tas ir Vladimir kombains. Jo, Amarok selvē. Vladimir. Vladimir. Etraut? Kultivātors nebija jaunāk. Kultivātors ir lielāks, jā. Jā. Viņiem traķiens teiko. Jā, es kultivēšu to lauku. Tikmēr. Vai vēl es domāju, ka šito pusi... A, te var iebraukt. A, jā, var, es domāju, bet te cieta. What the fuck? A... A, es domāju, ka tu, blin... Da tā, bija iebraukt, jūtas. Nezin. Tā, kur ir sēmašņā, tā. Jā. Ar zilos, vai? Nu, droši vien. Jā. Es jau cik... Ar to jau nesēs. Cik sēmašņā. Nu, nebēc. Tā, kā tā tur ir brūns, vai kas tur ir auz. Tas ir laikam, jā. Kipa laikam auzes, jā. Tā kipa ir. Viņš mazgāsies vai ne, bļa, kas tie viņi ir? Nemazgāšies. Tagad ir. Ops. Jā, mums ir neslēt. Neslēt. Ah, man ir vādi nav laikam tevi. Štepseļi. Ah, man vienkārši būt nerādījās, ok? Īstā pārā no traķa rādā. Nezinu, kas... Ir tādi gļuku brīžiem, ir. Paldies, labi, bet ir servers. Servers vienkārši jārestartē. Ilgi nav restartēts. Nekāsit. Viņš jau sasaivojās, cik es uzliku 15-20 minūtes. Neko daudz jau nepazaudēs. Jā, jā, čau, čau, gopņika, jā, jā, es jau pamanīju. Kas viņa shopping kārtā ir? Kādā shopping kārtā? Lānijā. Tev tik uzzināt. Kurā? Kur? Nāk? Shopping. Nezinu. Es domāju, ka viņš posēja. Nē, būt posēja. Tu pats sajaucies. Kaut ko jau pie... Es jau nezinu, es šobrīd neesmu. Es pat nezināju, ka plānot, ka tik ātri jau bija plānots. Nu labi, pat kombaina pirkšana jau bija tā kā runāts jau. Čau, kačigar. Kombaina zvēja bijis. Bet pār... Nākamais es nezinu, ko tagad... Mums tagad īsti vajag. Visticamāk vēl vienu traktoru, nu. Traktoru un sēmašēju. Vai vēlos. Jāpaņem tas klāss ielikties. Tas ir lētāk, ka Ņūhalāns dzirdz vairāk, kad nāk. Jā. Jā, tam mēs skatījāmies. Ķēdēm jāņem.
Ķēdēm jau nav klases. Nav jau. Es neesmu redzējis modos, ka būtu klases ar ķēdēm. Nu labi, būs tajā Platinum Editionā, tas ir skaidrs, tur būs, man tā liekas. Varbūt, es pat nezinu. Neko? Tur jau būs, jā, tur kaut kas būs. Cik tev iet nav? 15. Ok. Jā, tev diezgan normāls upgrades, te jau tev var vajadzēt iet normālā ātrumā. Mums jau tādam tām sēmšiem. Varētu papiem volkiem audus iekāt. Salms vākt, jā? Jū. Bļa, naudi jau labi būtu no tiem salmiem. Protams, darbs jau ir baigais. Tur jau baigais, nav nekas tik lāpa. Jā, tik jau tu liels būtu lātos. Es pats brīnījos, ka viņš tik plats izlika. Šis laikam bija 16 metri. Ā, tur tā tikai kutivēt vai? Uzrakstu. Sieva jau uzrakstu. Aha. Jau uzrakstu tip darbā, bet spēlē sērumā. Jā, klasika, tu biji pazud. Es ne? Tā neskūt. Vienu mēs to. Kas? Ok, vispār pie kontu, vispār nebija. Redzēnus, tu vizinu, kur bija. Tu nav tu pats būs. Īzi, apgadies tiesā. Apgadies, vienu tam vēl. Ar autobusu, kur brauc uz šeienu, paprast šoferi, man lūdzu skrievi. Ko? Es nesaprātu. Nē, nu kā, tu vienkārši kaut kur brauc, piemēram, iekāp kādā autobusā, un ko? Un šoferim prast, man lūdzu biļetu uz Krieviju, kaut arī reāli tas autobuss tikai braukās starp pilsētām. Ko tev tas šofers pateikt? Tu galba jau pateikt? Droši vien pasūtītu. Septiņas autobuss tālāk. Septiņas autobuss tālāk. Jā, tā tu tā parasti čobrālēni spēli, tā tu parasti sūti tālāk, tad kaut kāds mājas tālāk, un tagad, ja tu kāp autobusam, tad sūti autobusus tālāk. Ej, meklē citu autobusu, ar kur varētu uz Krievi aizbraukt. Arī, tur ir tas Krievi. Bļaģi. Man lūdzu Krievi, šoferis. Lauri? Ko? Tad vēl. Zona? Tad kaut kas nē, telefons klāsts. Tas jā. Mums atsūtījās. Jā, vienkārši. Tas prasa pa to autobusu tā. Viņš tad čatā prasa, vai kāds netirgo farming kaut vai 17, kas der uz Xbox 360. Bet uz 360 vai Xbox bija 17 fērma? Es pat nezinu. Nē.
Zin kā viņš nekad ar šito autobusu nav braucis, viņš nav, tāpēc Eju, nezinu. Jū, bet es tādu pišu pa lauku un sējās iekšā. What the fuck? What the fuck, ko tu reču līdzi? What the fuck, es piepis divreiz X pogu, tātu. Jo, tu ir naivs! Es un sēju iekšā, paļķi kā es pogu. Eju, man arī. Tas ir kaut kāds gļuks, pagā moška, pagā, ko tu teici, jāizdara? Divreiz X jāpiesaļ ātri. Nē, man nekultivējās vienkārši tad vairs. Ej, disko ātri, man ir mēs sējam. Mēs tagad trīs spēlējam. Rits, gribat skatītāji redzēt vien baigo lietu tagad? Es nezinu, vai jūs zinājāt tā, vai var? Paskatieties, uz cik viņi sēja ātri tagad. Pagam, man tagad uz 25 pagaidu, līdz uzies ātrāk. Nu, tāpēc, ka tu pret kalnu. 22. Kur ir šitas te? Man pret kalnu iet 25 gāju. Nu tagad apgriezies. Un mauc. 24, 25. No. 26, 27. Un tas nav nekāds mauc. Re, kur ātrs, e? 35. Ej, tu divi. Uz maksimālo jau iet taķi, cik var. Nu un cik tur baneram jau iet uz 50, tu jau var sēt. Solī būs tikai 3. Es lido pa to lauku. Jau 3. Es vēl tiek tev līdz. 4. Bļaļ, klasiks man notrieca. Ar kultivātoru gan tā... Jā, ar kultivātoru gan tā nenotiek. Jā, ne tā nejau. Viņš vienkārši vairs nekultivē. Ej, tu no. Viņš vienkārši man... Klasiks kaut ko sačakarē. My face cam is so little? Kur ir? Arī šitais tajā otrējās, arī tajā pirmējās un mēs apkalnījām. Es ar tā šitā izdarījāt vienu tik. Bet tad jau tu regulāri tā nedarīt, domāju, kaut kāds gļuks taču. Jā. Tagad atkal sanāks tas pats. Jā, kultivē tā nevaram. Ā, varbūt vienīgais vēl aršanu var pamēģināt. Nē, viņš varbūt tikai uz sejmašīnām dar. Jā. Paga, jūs tagad mierīgāk, ja es te nespēju tikt jums līdz. Nu, bļi... Sorry, man. Mēs atbalstām Lemken, mums ir tikai Lemken. Jā. Dīvaini, kāpēc viņš nekultivē? Tipa, viņš ir pie zemes, bet nemainās tekstūru. Tev ir 17. ferma, nu tad jau forši. Jā, tu nevar trāpīt, normāli. Mēs liekā visus apsējus. Jā, kur jūs apsējus, kamēr es nokultivēšu? Man jau kultivējās tikai uz 17. Tā kā viņi... Pīfekt. Lai kā banners vispār pasies, viņš tev tuit apdzīs? Vai tas nātrāk? Jā, es viens maksimālais. Es to spēju. The fuck? Nu, vat skatītāji, pamēģinat. Jūs arī tādu lietu. Ah, nē, es īstenībā net... Nē, es jau pateicu, pareizi. Vai dzirdēji kāds, kā to dabūt gatavu? Ja man tas paļķis iesprūd, nafu. Viņš zemē iegļukojas, pasies baner! Bļa, ka nenolago servers, bļa, jāsazāģie, nafu. Viņi nevar pacelt. Nevar pacelt viņus. Ko viņš tā arī palika iesprūd zemē? Jācer, ka nenok... Čau, LV, Miki, čau, panda. Vai, bļa, ko es izdarīju? Es nolaidu kultivatoru bišķiņ ātrāk nekā vajadzēja. Viņš rāda, ka pacēlas augšā tā kā to spēģi. Jā. A, paskaties kartē, vispār rādās, ka nomainījies kapsēts? Kartē? Kartē, vai rāda? Nu, kur skatās? Man spēja, ko pildās ārā kapsēti. Man arī pildās ārā. Jā, rāda, ka groving ir, jā, rāda, ka uzis ir. Es droši vien, zin kā, viņam tā laikam, viņam tā kā
viņa SM šim tā kā būtu uzcelt augšā, bet viņa īstenībā nav. Nogripojas vai tā. Karač, hacks, tūlīt farmings ienāks streamā. Skaidrs, maukas, bļa. Kurvas. Sistēmu uzhakojuši. Atklāju. Sēklu arī iet labi. Farmingam par šito. Ko tu Banner teici par sēklu? Sēklu arī labi iet. Nu, loģiski tādā ātrumā. Cik maksā servers? 8 vietas, gandrīz 9 eiras uz mēnesi. Vai bļeti? Jūs tekstūt nevar tik klāt līdz. Tā jau uzrakstu. Vai mēs ar tev panāks, tipa? Dzies? Panācāt gan, jā? Vai, nu tu līdz sāksies traucēm jānolēt telefons. Vienam no jums jāņem diski, bet... Nav variantu. Varbūt ar diskiem var uzgļučīt. Sveikas, sveikas, broļukas. Sveikas, mēs. Sveikas, joptvēj, mēs. Sveikas. Labas vakarās, ķieģeles, galvās. Labas ķieģeles. Vai vēlas, ups. Teorētiski jau jūs divi jābrauc būtu, jo es jau ņem 16, jūs ar viens 12, otrs pārējos metrs. Bet nu, ātrums to visu kompensē, tā ka. Pats ir tas tīzi, mētais galvas. O, es tas visu lauks ir jākārt, visu lauks jākārt, jo ir. Jau. Jā, vajadzēja nokaļķot pa priekšu, bļin. Jo. Nu, es sūdu, paga nokaļķos, un minerāļus varēs kaisīt kaļķim pa virs. Ej, galvenais zīgas pa prikolu, man viss ir, viss ir čilā, es neesmu mums uzlaidīt augšā, un es varu tik un tā kaut kā esmu noslāpēt to traķi. Atstādināt C-mašīnu, tik un tā ir draudzis to 30. What the fuck? Laikam C-mašīnu nobūtoju. Droši vien. Teklos apstājums, ieskriet V, uzskriet Enter, tik tā kārā. Tiekās iekšā, uz enter, uz pie trīnieku, lai pagaidīt, lai ir 20, ir, un tipa sējās atkal. Atkal uz lielo ātrumu, jā? Jā. Un tad nobugoju sējumašīnu, sveiki, ģirt! Sveikas, Haris! No, banners tu pamēģinās ar diskiem. Ā, nē, banners kaisīs, kaļķi? Ā, nu jā, īstenībā točni pareizi, ko tu... Jā, nemaz nepaskatījās, ka kaļķi vajag. Aizmirst galvenā. Jā. Tā, tas ir. Šitā puse ir. Ā, tur ir tā vieta, kur tipa to kaļķi ņem, jā? Jā. Ir gan. Tā, laižam. Tagad skatītāji, mēs esam atkalājuši vienu vietu labu lietu. Es pa to lietu pat varētu atsevišķi video uztaisīt, parādīt, ne? Es domāju, daudz par to nezinu. Labāk neties pasasies, ka termiņu brēc, es teiktu galvenais, ka brēļu noja. Nākas jau uzdiet uztais, es tā, ka nevar tā izdarīt. Nā, īstenībā jā. Mums viņu vajag to lietu. Vat pie pie kulšanas jau nevar, tur jau nevar X, vai kā, ko tur jau... Ā, headeram ir X, šitās nav velkamais headers? Ir velkamais. Ā, vat varot pamēģināt, iečekarēt, nu gan jau jūs izmēģināsiet. Kaisīšanai ar var, vat, iekais varbūt. Uz 50 kais minerāli. Nē, bet kaļķis man. Tā. Garačs skaidrs, viss var izmēģināt. Bet
viss tiks pamēģināts. Šalle? Kāda šalle? Sveikas, Kris. Kas tu, blēt, Čārlis esi, blēt? Nevar tā izdarīt, tāpēc kā atstāt trēnē. Ai, var izdarīt. Nevar, tam kaļķim nevar, jā. Nē. Kaļķošanas sistēma nevar apčakarēt. Karaču, nu, sēšana jau tas būtiskākais. Jā, es zinu, ka tas farmings iznākas tajā tur. To es saprotu, ka viņš iznāks 3. decembrī. To jau ļoti daudz gaidu. Es domāju, vienkārši daudz aprausies. Jo to spēle nebūs viņa tāda, kā viņa te tais. Kāds farmings? 21? 20. Uz telefonu. 20. O Charlie PSS. Ai, tas jau vispār izklausās pēc kaut kāda krabi, blēd. Es krabi. Ah, jā, parāda Classics jau gan jau nezinu to stream, kur Uldons skatījās mani, ne. Man ir tas streams nolādēts, tipa, ko viņi kas viņam bija. Kurš ienāca pie manim streamā, mēs farming ar skapājām. Un tad es sāku šals balsī kaut ko tur runāt, dziedāt, un bļun, šis, kāds šim bija reactions, bļun. Jau to ieme Discordā. Viņš man kādu kā, sākumā kaut kur jauku plaudoja. Okay. Jā, es domāju, viņš bija kaut kā 3 GB kaut kur vajadzētu uplaudot, vai failēm, man liekas, 3 GB nevarēja uplaudot. Tur tikai divi bija. Vat skatītāji, iesakat kaut kādu līdzīgu failiem, kur uploadot vairāk par 2 GB. Kur tiešām lieta, kur strādā, kur uploadot failus. Failos vēl nevarāk? Es saku, failos ir 2 GB. Lauris, pagaidi. Ok. Bļēs, tagad neredz, kur skul tevi, bļēt, tu nahuj tevi. A, Discordā arī var uzbliest, uzbliest, uploadot, jā? Tā ir kaut nitro, bļē, tur jāpērk. A, tur jāpērk, tipa, jā? Nitro, ja tev nav, tu jā. Skype mēs nelietojam. Skype'ā uploadot, bļēt, ir nāve, man tā liekas. 100 MB faili jau uploadot, bļa, varēja tajā laikā jau paspēt pa logu izlakt ārā. Man, šeit strādā. Discordā max ir 8 MB. No jā. No skaidrs, tam vajag 3 GB faili kaut kur uploadot, lai varētu. Un tā ir par raru. Ā, saspiest, ne, par raru saspiest, pareizi. Klasika. Bet tas gals ir apsēts, klasika, jā? Es tagad nesaprotu, bļa, tas stulbais kaļķis, ne? Tu, ka es nokaļķies, ir apsēts. Jā. OneDrives un Google Drives, reku arī saka. Jā. Ā, jā, Google, pareizi, jā. Vat jāpamēģina, jā. Paldies, jā. Das is Google Drive. Gala sūdos, gang. Jā, nu, bļaļ, the fuck, kas notikās? Magdēt. Ā, kaut kur ir kaut kāds celums man aizķērās. Nav, tipa, sasējušās. Tāpēc, ka es tur nevarēju nokultivēt, es gribēju kultivēt, bet tu jau apsēji. Ai, ok. Nekas. Es tagad braukšu riņķi, tagad, lai citādāk, lai nav. Lai nav zudumi. Lai nav pistīm. Jā. Google Drive, bļaļ! Pisies! Čaglīti, čai nebēr! Tev nesam. Man nesam. Es nabā. Es nabā. Ā, es taču stream ar to reakšanu var parādīt. Tad man Uldons vienīgais var copyright uzlikt. Uldons.
Nu, diez vai viņš man likt copyright, jā, jau viņš... Viņam glūdeklis uz galvas. Jā. Ko? Glūdeklis uz galvas. Reku, es kaimiņu lauku ar kultivēju ārā, viņam labību aizķēru nedaudz. Nevajag viņu lobā pie galva paskītē. Vienais dēks, dievs. Aldies. Reiz uzrasta visu. Nu, pastu man, neko nedod. Aiz tev vilkš, jā? Jā. Tā, tagad tu man laid vaļā, jā? Nelaidīsi? Tev griežās arī man. Tu iesprūdi. Apļētās cilvēs gaistā. Tu man taiks iesprūdi. Nē. Tagad. Man jā. Tagad tu uzcēli augšā? Man jāb, nē, man jāb. Es uzcēli, tāpēc, ka man jāapgriežos, jo te ir apsēts. Vo, tagad var maukt tālāk. Čau, oficiāls securities. Jā, paldies, Umņak. Ar veco tehniku, kad būs? Nez, kaut kad būs. Pēc savas tas vēl tagad būs. Nē, tik trauk jau nevar. Kādi būs? Nu, tu ierubīji savu turbo ātrumu. Ir ierubīji. Redzi, Umņak, kas pa cik moderātoru? Tu moderātoru gribi? 3 eiro būs moderātors. Piecīts būs pa daudz. Negribas. O, o, klasiks, re. Krač, mēs rekur... O, Umņaks bija klāvs. Klāvu atklāja klasiks vien prikola cover. Uztaisīt, ka tu var sēt uz 40. Bez nekādiem modiem, bez nekādiem izmainīšanām. Failos. Atklāja vien gļuku. Ej, bļaģi. Paga, atlaid man vaļā, tagad man te jāapgriežas. Atlaid mani vaļā. Atlaid mani vobla. Vobla, bļa. Vobla. Tie ir paga. Vobla. Zin, ka prikā man sēku, bēži. Nu, vod, mauc pakaļ. Mauc pakaļ. Mauc pakaļ. Bet es nesaprotu, oficiāli security, ko tev tas... Ko tev tas izsaka, tas moderātors status? Es jau visus tāpat pamanu čatā. Man izsaka daudz ko. Bēr, kā tas esi? Tu, kas vairs nenāk pie mums spēlēt vairs, ja? Jā. Prieš kā mums dot serveru? For free ar labu ping. Mums ir it kā viss ok. Pēc tur pisties, ne? Ko? Ko viņš tur dar? Klasiks pats, ka viņš darba. Lai viņš igarš vairākas reizes. Tu esi aizņemts, es jau redzu BRK, ar ko tu esi aizņemts. Čau, Arnold. Tev man nav paklājis pie sienas, bet nu, ja tev tā tīk domāt, tad domā tā. Tas nav paklājis. Kā es pret sienu noslaucīt, nebļi? Nu, skatieties, klau, kā klasiks tūlīt sēs, viņš sēs uz dahu, jā. Pagāju. Tu, server tu tais? Es, tu jau rādās, ka tu visu laiku spēlē PUBG vai CSGO. Tu domā taisīt, uzvārīties uz to GTA server taisīšanu, jā? Bet kādā veidā tu var uzvārīties, ja tu kādam, vienīgais, ja tas jau īsti nav izdevīgi, ja kādam prasa naudu, tad jau... Re, es kultivēju uz 17, viņš sēja ar tādu traktoru, redz cik ātri. Es ir 30 mods. Un tas nav nekāds mods, nekas. Tā ir orģinālā sējmašīna. Viņa lūba vienkārši nevāk taisīt pērniem. Silver Elite. Ar reku BRK runā par tevīm banneri, ka tu uzrakstīji, bet roleplay nenāk spēlēt. Ko? Reku banneris, tas BRK tevi piemin. Prek. Nu, izlas. Es neskatās stream tagad. Viņš uzrakstīja, tas jau nav visu laiku banneris, jau zinu. Anketu uzrakstīs, bet roleplay nenāk spēlēt. Kāds roleplay? Nu, to GTA 5. Nu jā, bet kāds serveris tā ir. Es nezinu, kādu viņš tais. Tas... Ķipa BRK ir piedalās tajā tur...
kaut kādā veidā tajā, tajā serveru tur. Laikam Iron Crunch arī bija laikam. Tas servers ir neaizlikās. Tur jau pa lielam spēlē tikai reāli tad, kad ir streamer iekšā, tu jau tas pats, kas ir ferm, ja nav, nu labi, galīgi tas pats nav, bet ja ir streamer iekšā, tad viņš ir pilns. Es tad... varu spēlēt, man tik jānolādi pilna gatvijā ir. Es tā, kā, kur es tur iegāju iekšā? Nereāli liekas, nu jā, cik tais streamoju, es jau... Streamot te jau tie tur sejus, cik viņi grib. Atkal mūzika pazina. Nav tā, kad... Kad nav kāds streamers iekšā, tad jau servers ir tukšs. Kaut kas jau teica, ka tu tas Iron Country izmirstot, vai kaut, es kaut ko dzirdēju. Iron Country jau nav cilvēkus laiku. Tikai, kad streamers iet tās. Tur jau maz streameri iet. Mūzika beidzās, atkal nopauzējās, nu te kaut kas. Bez streameriem servers pilns un 10 rindā sēž. Ha! Paskaidināju tautu gan. Nezinu, man tas, man tas roleplays kaut kā nevēl. Nezinu. Varēs spēlmenerim roleplayu. Nu labi, uz roleplay, ja es sāktu roleplay streamot, paļu bombas 100 skatītos. Tas jau noteikti. Es, piemēram, ja es kaisītu kaut kādu, tad tur ir tas pieteikums ar čarēkteru, es uztaisītu kaut kādu šalas čarēkteru. Nu, to, ķipat šalīti. Tas bija šala, bļa, norepas tā kā. Jā, jā, uztaisīt kaut kādu, uztaisīt kaut kādu gengu, ķipat tur, nezinu, da. Fermi Latvijai geng. Jā, jā. Tad ir fermeru, bļa, uztaisīt. Jā, vod fermeru gengu, točno, bļa. Bet vienīgai žēl, ka tur nav traktori. Nā, traktori jau ir, bet nu nevar ne kaut kādus ķipa tur dar, bet visi brauc ar traktoriem. Ir jau tur traktori gatvē. Nu, žēl, BRK, ka tu vairs nenāc spēlēt, jā. Da, bija diezgan aktīvs, un, bet, bet nu pameti mūs. Uzmet mūs. Jā. Tas ir pizdžets, jā. Ā, te vēl jākultīvē. Bļaģ, es jau saliku. Ja nu rītīgs, tu esi lai čovēks, nu? Bļa, nekvi lago. What the fuck? Ā, man nemēs lago. Par internets. Kaut kas nolagoja, noraustījās. Jūs tikai kartofela internets. Kas tad? Jā, arī tableti bijām. Nesaprat, Banner, tu noraustījies. Es neko neteicu. Ā. Noraustījies. Nu, BRK, es šaubos, vai tu atsāks. Tu jau toreiz ar teici, ka nāks spēlēt, un tā arī nenāca. Un labi, toreiz es arī serveri pēc tam vairs nolikvidēju, vairs nebija. Čau, Fongai. Tā jau GTA jau ir tā lieta, kas iet. Šobrīd. Iet. Stabiliet. Stabiliet par kājām. Mm. Tā, es laikam ir nokultivēt. Ko teic? Neko. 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 Tas ir kaut kāds bērndārs. Jā, bērndārs. Es eju bērndārs. Un eju tu. Ola. Klasiks, bet nokultivēt. Nohaltūrē, rektu. Klasiks nohaltūrē. Vēl būs labi. Speciāli braucu šika daun. Vecu, vēl viens rūpstās. Bet aiz BRK nesaprot, tas Iron Country ir kaut kādā sakarā ar tevi? Tas servers, bet tu viņu hosto tā kā? Caur tevim tas viss tur ķipa kaut kā notiek, ka tu tā. Kā tad tu tā var bez maksas man piedāvāt fermas serveri? Bet tas jau tomēr izmaksā naudu. Bērkās kamu. Čau, Emīli TV, jā, čau. Nu, tas mani interesē. Nē, nu, protams, Latvijā servers jau tādā ziņā būtu labāks. Ne, nu, es, es tam piekrītu, MS labāks un viss.
tam nekādu pret... Ne, pasarunāt jau ko varētu. Pēc eiro. Ā, jums Lietuvā ir tas tests servers. Bet tomēr par savu naudu uzturēt, jop, tu vai Tas taču tomēr ir. Tā ir. Galvenais serveris mums ir Vācijā, kuram... Ā, te jums tur kaut kādi ķipat... Kaut kādi caur tevīm vai caur ko kaut kāda sadarbība tur notiek, vienkārši sakot. Bet, nē, ja farmingam vajag šito te, vai farmingam serveri, es domāju, 19. Farmer nav ko tagad tur mainīt. Es jau nezinu, kā tur... Kas lai nepar kvalvēt, kaļķojamies. Kas? Kaļķojamies? Nu, droši vien. Tā jau varētu tevīm sarunāt, bet vai tas serveris, ko tu piedāvātu farmai, ir Latvijā tieši, jā? Jo mēs jau pa brīvu neņemtu, mēs jau tāpat samestos priekš tevīm naudu. Pa brīvu tas, nē. Tā kā kaut kā tā. Kodē? Nu, Lietuvajā vai MS būs, labi, nu, te ir, mums tagad šitas farm serveris ir Polijā reāli. Un MS, redz, ir, man ir 30, 30, 35, 40, apmēram, tā turās. 32. Un, piemēram, cik tad Lietuvā ir MS, tad BRK? Kaut kāds 20 līdz 25, kaut kur tā. Jo Latvijā viņš ir apmēram pat zem 20. Ja tur jau jāpērk vēl ferma, atkal vēl viena spēle ir jāpērk. Te tā vismaz nav jāpērk. Tiem, kuriem labs internets Lietuva ir pat zem 10? Ā, nu tas jau jā, nu tie optiskie interneti, tas jau loģiski, man jau ir LMT. Tā kā, jā, kaut kā tā. Latvijas mobīlai. Es domāju, Polija, Lietuva baigā, nu ir, ne jau, ne, bišķi tev ir tā atšķirība, bet nu šitāds MS jau priekš Polijas, man liekas, ir labs. Cik romāns teica, romānām bija optiskais, cik viņš teica? Viņam bija pār pa 20 laikam, jā. Polija ir trash. Es nezinu, mana Polija nekāda problēma nav reku farming hostot. Lielākās problēmas sākās tikai tad, kad sanāk kā 10-11 cilvēki sāk šitās te raustīties tekstūras. Tas ir bijis vienīgais. A kāds tev serverim ir iekšs, ja tu zini tam? Labāk hostēt Vācijā nekā... Vācijā lielāks pings atkal būs 60 pāries. Apmēram tā 40-60 kaut kā tā. Šitajā vērīgējumā vismaz ir uz testu, kad ir. Tā. Ir, jā. Nezinu no kā tu, Bēr, kā tu toreiz, jā, tu toreiz jau mums laikam neteici, kā bija ar šitiem te. Ar tām tekstūras lagošanām, ko tas tā, vai rams ir vainīgs? Tā. Labi, es stream beidz visiem, čau pa... Sjo.